Skolas pustukšas, skolotāju par daudz, algas rezultātā ir mazas. Un līdzekļu izglītībai kā nepietiek, tā nepietiek. Šis izrādās nav stāsts tikai par lauku skolām, bet arī par Latvijas pilsētām. Un viens no spilgtākajiem piemēriem ir meklējums Kuldīgā. Šeit, koncentrējot resursus, ietaupītā summa varētu būt mērā miljonos. Algas skolotājiem būtu 900 eiro mēnesī. Ieguvēji būtu arī bērni, taču vietējā pašvaldība saka, ka tā kā ir tagad, viss ir optimāli. Kuldīgā viesojās un rēķināja Guntis Bojārs. Kuldīgas centra vidusskola. Šī ēka ir celta 1977. Gadā. Skolas mājaslapa vēsta plānot vairāk nekā 1000 skolēniem, un vēl atjaunotās Latvijas laikā 2000. Gadā šeit mācījās 900 skolēni. Taču šobrīd to skaits ir tikai 600 un krītums ir iespaidīgs par 40%. Vienlīdz liela arī Vija Plūdoņa vārdā nosauktā Kuldīgas ģimnāzija. Arī te vēl salīdzinoši nesen mācījās gandrīz 900 skolēnu, tagad 458, ieskaitot tās telpā vēl izvietoto alternatīvo sākuma skolu. Teorētiski ar šīm divām ēkām pilnībā pietik, lai šobrīd izskolotu visus Kuldīgas pilsētas bērnus. Viņu ir apmēram 2000. Taču pilsētā izrādās strādā vēl veselas trīs skolas – Kuldīgas otrā vidusskola, vēl Kuldīgas pamatskola, kā arī mākslas un humanitāro zinību vidusskola. Un visi bērni ir izkliedēti, lai arī skola no skolas atrodas labi, ja 15 minūšu gājienā. Skola ēku ir par daudz, iepazinusies ar situāciju vērtē izglītības ministrija un saka, ka ja negluži ar divām, tad ar trim ēkām piecu vietā te noteikti pietiktu. 2000 bērni uz trijām skolām. Tas iespējams ir arī tas optimālais skaits, kas Latvijai būtu tāds piemērots. Taču izglītības ministrijai šeit nekādas teikšanas nav. Šobrīd to visu plāno pašvaldību un kopumā visu piecu ēku uzturēšanai Kuldīgi vienā gadā tērē apmēram 2 miljonus eiro. Kā redzams grafikā, dārgāk uzturēcināk lielās skolas, bet ja, piemēram, mazāko skolu ēkām atrastu citu pielietojumu un skolēns no tām pārvietotu, tad ietaupījums par divu skolu ēkām tieši izglītības jomā varētu sasniegt pat 600 tūkstoši eiro. Pašvaldība gan šādu risinājumu pat nepieļauj. Ja mēs gribam normālas telpas kabinetus skolniekiem, tad šobrīd mēs saspiest bērnus mazāk telpās nekā viņi ir, pa pilsētu runājot. Tas nebūtu, mūsdienu apstākļos, tas nav, tad viņi būtu saspiesti. No vienas puses doma gan var saprast. Viss ēkas ir skaists, atjaunots, jo pēdējo 5 gadu laikā no Eiropas Savienības līdzekļiem tajās ieguldīta aptuveni 5 miljoni eiro, bet tikpat izkliedēti visās piecās. Pērnā gada beigās Kuldīgas vadība gan sabiedrībai piedāvā izmaiņas. Viens no variantiem bija, ka resursi tiek koncentrēti pie izglītības posmiem, proti vidusskolas posms vienā ēkā, pamatskolas citā. Ambīcija – izveidot valsts ģimnāziju, kas spētu konkurēt ar spēcīgajām Rīgas skolām. Kuldīdznieki publiskajā apspriešanā pateica nē un doma rimās. Kā nekā Kuldīgas skolu rādītāji centralizētajos eksāmenos caurmērā atbilst vidējiem valstī, tātad viss ir optimāli. Vidusskolas posms, piemēram, līdz ar to aizvien pieejams trijās skolās par spīti tam, ka, piemēram, mākslas un humanitāro zinību vidusskolā 12. Klasē mācās tikai 12 bērni. Taču atdot lielos bērnus citai skolai viņi negrib. Vidusskolu vajagot. Tāpēc, ka ir tāds pilns, tad tas cikls man to vienmēr ir ļoti grūti izstāstīt, jo kad tie mazie bērniņi pirmklasnieki jau aug kopā ar tiem 12, viņi ir... Tāpat grūti pateikt, viņi ir jau tā auga līdz tiem lielajiem, viņi redz lielos, viņi jau strādā ar viņiem. Zīmīgi gan, ka tajā pašā laikā skola sūdzas, ka pedagogiem nevar nodrošināt pilnu slodzi. Viņi līdz ar to māca vairākās skolās un ir atsvešināti no kolektīva un skolēniem. Tieši šo kā ieguvumu resursu koncentrācijas gadījumā min izglītības ministrija. Bērni būtu ieguvēji. Ja skolotājs ir nevis blakus darbā, bet pamatdarbā ar normālu darba slodzi, tad viņš ir skolā, ir pieejams un bērni var saņemt šo palīdzību tad, kad viņiem tā ir nepieciešama. Pirms aptuveni mēneša Kuldīgas situācija esot uz vietas analizēja arī pedagogu kustību iespējamā misija. Secinājumi līdzīgi. Pārāk daudzu ēku dēļ, izklieda ir pārāk liela un tas nav trūkums tikai pašvaldības finansēm. Ļoti būtiski skolā izglītības kvalitātei ir tas, ka cilvēki tur uz vietas ir ar pilnu klapu, ar pilnu krūtu un ir lojāli tai skolai. Tāpēc pilnlaika darbinieks
Un es to arī jebkurā citā darbvietā zinām. Iespējami vairāk rūpēsies par to, kas tur notiek un būs lojālāks konkrētās skolas mērķiem. Kā zinām, šobrīd ejot uz šo mērķi, izglītības ministri izstrādās arī jaunu pedagogu atalgojumu modeli. Kuldīgas gadījumā aprēķinās, ka uz visiem skolēniem būtu nepieciešami 154 pilnlaika skolotāji, un katra viņa alga tad būtu 900 eiro mēnesī. Tā vietā pat laban uz visām Kuldīgas skolām ir 220 pedagogu vienības, un vidējās algas dažās no tām nav pat tuvušim līmenim. Piemēram, Plūdoģa ģimnāzijā tā ir vien 558 eiro mēnesī, un pat vislielākajā pilsētas centra vidusskolā līdz 900 eiro vēl ir tālu. Kas nozīmē, ka līdzīgi kā Rēkām arī pedagogi ir pārāk daudz. Bet vai sabiedrība ir gatava upurēt kādu skolsēku vai no darba atbrīvot kādu skolotāju, lai citi saņemtu vairāk? Tas, ko mēs arī ieraudzījām, bija tas, ko, manuprāt, viena no Kuldīgas direktoriem īstenībā pateica. Viņa teica, jādomā globāli, bet gribas rīkoties lokāli. Un lokāli mīja ir katrēk, katrs skolotājs, jo kādam viņš noteikti kaut ko kādreiz ir mācījis un arī pašvaldība ar to rēķinās. Nekas nav jādara par katru cenu. Droši vien, ka tā ir kaut kādā mērā man atbilde. Mans mērķis nav nostāties pret sabiedrību. Pašvaldība ir kāda? Pašvaldība ir vietējā vara, paša vara, kas šeit pārstāv sabiedrību. Mums ir nevis jānostājas pret, bet jādara tas, ko sabiedrība vēlas, tas cilvēks, kas šeit dzīvo. Tas ir mūsu klients. Tas ir tas, kura mums ir jākalpo. Mēs kā valsts arī tālāk nekur netiksim, ja mēs domāsim, ka mūsu tās galvenais uzdevums kā politiķim ir tikai un vienīgi pildīt vēlētāju gribu. Kaut kur viņi ir jāved. Otra puse tam, protams, ir tā, ka mēs... Mums ir ļoti svarīgi izveidot to saturisko vīziju, un cilvēki ies līdzi. Ja es teikšu, ka ja mēs apvienojot šīs skolas bērni iegūs, jo mēs tāpēc darīsim pēc tam kaut ko vairāk, savādāk, un mums ir tā bilde, un mēs viņu kopīgi izveidosim, kas ir par pārmaiņu vadību, viņa aizies līdzi. Jāatzīmē, ka matemātika šajā gadījumā sanāk ļoti vienkārši. Ja par ēkām ietaupīto naudu sadalīt pedagogiem, kas nepieciešami Kuldīgas skolēniem, tad papildus valsts maksātajiem 900 eiro katrs pedagogs ik mēnesi no pašvaldības vēl varētu saņemt aptuveni 300 eiro piemaksu. Un gala rezultāts jau sanāktu tīri pieklājīgs. Tā kā iespējams lielākā izglītības jomas problēma šobrīd ir nevis naudas trūkums, bet prasme plānot un rēķināt. Un to jāatzīmē, uzrāda arī jaunās paaudzes eksāmenu rezultātu matemātikā.